Sveiks, Robert! Sveiciens! Prieks tevi redzēt, uz disko nakti aicināt. Varbūt pastāsti, ko tu gribi pateikt, ko tu esi izdomājis disko nakts publikai. Publika mums ir ļoti perfekta, vislabākā publika. Nu jā, man šķiet, tas varētu būt ļoti interesants pasākums. Sen neesmu spēlējis tādā tieši disko pasākumā, kaut kad ļoti sen vienīgi. Un es jau kā DJs esmu sācis savu gan DJ darbu, gan producentu darbu tieši ar to, ka man patīk senas dziesmas jaunā skanējumā. Un kas gan var būt labāks kā vecās labās disko dziesmas, mazliet tādā jaunākā skanējumā, un tieši tas ir tas, ko es domāju ar jūs spēlēt disko naktī. Tas vajadzētu būt forši. Tā arī būs, jo arī mēs tieši tādi skatījāmies. Tas koncepts ir tieši tāds, kā mēs sakām, 20. gadsimta sajūtas, bet caur 21. gadsimta tehnoloģijām. Un lūk, tieši tāpēc tu te esi. Liels prieks šeit būt, un vēl lielāks prieks būs būt tieši jau Robežnieku kultūras namā, lai iegrieztu ballīti. Ballīti būs karsta. Es jau tagad zinu. Man jau tikko galdiņus jau rezervēja, tā kā viss notiek. Varbūt tāda mazliet, pat cik pagājušais gadsimts tomēr, un mēs mazliet tā vēsturē iedziļināmies. Varbūt pastāst, kā sākās, kā tu saslīmi ar to disko bacili, ar mūzikas bacili vispār, teiksim. Principā tā, ka bērnībā klausījos krustā un bija Lenču magnetofons, arī plates bija. Lentinieks slavenais. Jā, un tad visbiežāk tajās lentās un platēs bija sastopami Bonnie M, Modern Talking un tam līdzīgas grupas. Un tieši tas man patika toreiz, ka ir tā melodiskums kopā ar ritmiskumu. Un tas ir tā ir tā formula, ar kuras toreiz acīm redzot esmu saslims un joprojām pie tās turos. Tikai, protams, laikam ejot, man patīk apdeitojies, jeb atjaunojas skanējums, bet ideja un princips jau paliek tas pats. Jā, tu ļoti labi pateici, un tas atkal ir tas mūsu koncepts, jo mēs tik tiešām gribam tajā mūzikā ritmu dabūt, un tas ritms ir tāds uzreiz sajūtams, nevis kaut kāds long play vai ne ar stundas garumā. Tur jābūt uzreiz jau tam bāzienam. Un tas ir tas, ko mēs gribam pārnest, un mēs nevienam speciāli to neuzspiežam, bet tie, kam tas patīk, tie būs tur, vai ne? Piekrīt? Pilnīgi noteikti. Tā kā gaidīsim visu. Tādā ziņā. Tu esi, un varbūt pastāst par to, kur tev radās tā doma. Es saprotu, katram mums ir tā stadija, mums klausāmies, mums patīk. Kad tev radās tā drosme, ka tu arī kaut ko vari pateikt mūzikā? Kā tu to sajūti? Tas jau bija 90. gadu sākumā, kaut kāds parādījās pirmais tāds puslīdz mūsdienīgais priekš tiem laikiem, mūsdienīgais dators. Un es tur sāku kaut ko eksperimentēt ar skaņām un tā, un man ļoti patika tā jaunā ēra, kas sākās 90. gados, kad tehno mūzika un vairāk tādi iespaidīgi sintezatori un analogās bungas un tā. Un es sāku kaut ko vienkārši likt kopā un sapratu, ka var mēģināt arī kaut ko uztaisīt. Un, protams, sākumā viss tas bija ļoti primitīvi, man nācās pamācīties mazliet mūzikas teoriju, lai vispār saprastu, kas ir akordi, kas ir kas. Tu nonāci, tev tā tehniska lieta, pat cik, es arī esmu tehnisks cilvēks, tad tu caur fiziku nonāci pie mūzikas, ja tā iznāk? Principā jā. Es vairāk arī to mūzikas teoriju iemācījos, tā tīri matemātiski. Matemātiski un fizika, jā. Tādā veidā man vairāk tas ir, bet es saprotu, kas ir kas, kādi ir akordi un kādi ir to secības, harmonijas un tā. Un, protams, man vairāk tāda spēcīgākā puse ir tieši pats skanējums, tā skaņas uzbūve, apstrāde un tā. Tu atkal tad skaties arī uz izpildītājiem un sadarbības partneriem, tādi, kas tev sapas un kas tev to stilu atbalsta, vai ne? Protams, jā, tālāk, jo, kad sāku jau rakstīt arī tādas normālākas dziesmas, tad bez šaubām meklēju arī dziedātājus, kas var to iedziedāt. Mēģināju arī pats kādas pāris reizes, tas vairāk kā joks, protams. Bet pamēģināt vajag, jā. Tā, labi. Ko tu gribi novēlēt tagad disko nakts meitenēm? Būs divi vēlējumi, puišiem un meitenēm. Sākam ar meitenēm. Ko tu gribi meitenēm novēlēt? Meitenēm, lai ierodas disko naktī maksimāli seksīgas. Skaidrs. Un puišiem? Puišiem, lai gatavojas celt rokas augšā, jo ballīte būs nepajokam. Disko nakts 24. Tiekamies. Tiekamies.